Ukraina pat labi izcīna divas cīņas – gan par savu dzimteni un teritoriju, gan taisnīgumu. Tā saka Ukrainas varas iestādes, kas jau kopš Krievijas sāktā kara apzina un ceļ gaismā Krieva pastrādātās zvērības. Pirmo reizi par šiem tematiem runāts augstā līmeņa starptautiskā konferencē Ļvivā, kur īpaši vieta ierādīta arī Latvijai, kas pat labi aktīvi iestājas par starptautiskā tribunāla izveidošanu Ukrainā pastrādāto kara noziegumu izmeklēšanai. Un Ļvivā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Olofs Peršavics, ar kuriem esam sazinājušies. Tiešraidē sveicināti, kolēģi, cik nozīmīga šī konference bija un kāpēc? Jā, labvakar, Laura, labvakar, skatītāji, vienoti taisnīgumam šāds konferences nosaukums. Ļoti svarīga konference, tiešām pirmā šāda ļoti augsta līmeņa par šiem ļoti smagiem tematiem ar Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska piedalīšanos, starptautisku ģenerālu prokuroru, ekspertu piedalīšanos un proti, kā kopīgi apvienot spēkus, lai tiešām tiktu izveidot šis starptautiskais kara tribunāls, lai varētu iztiesāt un sodīt Krieviju par kara noziegumu pastrādāšanu ļoti emocionāli. Mirkļi arī bija šeit konferencē, un ļoti īpaša vieta arī Latvijai. Mūsu prezidents Egils Levits bija aicināts ar kundzi Andru. Prezidents, kā zinām, ir jurists, viņa kundze ir ārste, un arī viņa pienesums, esot panelī un runājot par šīm tēmām, bija ļoti svarīgs. Un tas, ko sacīja prezidents Zelenskis, ir būtībā jāpanāk, lai šā tribunāla izveidošanu atzītu ANO līmenī, lai visām pasaules valstīm būtu skaidrs, cik ļoti tas ir svarīgi ne tikai Ukrainai, bet visam pasaules taisnīgumam. Un paskatīsimies, kā šī konference pagāja un kādi ir secinājumi. Jahidnes ciems Černihivas apgabalā. Vietējā skola un pagrabs, kurā Krievu armija teju mēnesi studēja ieslodzīts vairāk nekā 300 vietējos iedzīvotājus. Un durvis, uz kurām pierakstītas dienas un mirušo cilvēku vārdi. Tās pašas durvis, kā viens no Krievijas armijas zvērību piemēriem, tagad ir Ļvivā. Starptautiskā konferencē, kur pirmo reizi un visaugstākajā līmenī arī ar Latvijas piedalīšanos analizē Krievu pastrādātos noziegumus un meklē globālu risinājumu to atzīšanai un nosodījumam. Mums ir dati par tūkstošiem Krievijas uzbrukumā cietušiem civiliedzīvotājiem. Tūkstošiem, bet ir acīm redzams, ka okupanti atņēma dzīvību daudz lielākam skaitam mūsu cilvēku. Sodīt teroristu ir pasaules morālais un juridiskais pienākums pret Krievijas teroru upuriem. Mana kā latvieša zeme arī ir pieredzējusi Krievijas okupāciju, nogalināšanu, deportāciju un diktatūru 50 gadu garumā. Mūsu upuri nekad nepieredzēja taisnīgumu. To nekad nepieredzēja arī Ukrainas Holodomora upuri. Taču tagad mums šo tendenci ir jāmaina. Krieviju par tās noziegumiem beidzot ir jāsauc pie atbildības. Par kara noziegumu upuriem lielā skaitā kļuvuši sievietes un arī bērni. Tā ir tēma, kam īpaši pievērsusies prezidenta Zelenska dzīvesbiedre Olena Zelenska. Es jums varu minēt dažus no piemēriem, ko pat labi izmeklē Ukrainas ģenerāla prokuratūra. Hersonā Krievijas karavīri vairāk kārt izvarojuši 60 gadus vecu sievieti, pie Kijivas izvarota māte un viņas meita tēvu nogalināja. Sviatogirskā sievieti pēc kārtas izvaroja 3 krievu karavīri. Un tie ir tikai daži no piemēriem. Visi šie cilvēki strādā ar psihologiem, taču traumas ir milzīgas. Baķka bija izmušavalis pastarīgāti. Salaustot dzīvju stāsti ir baisi. Turklāt Krievija arī deportējusi Ukraiņu pieaugušos un bērnus, īstenojas piespiedu adopciju, kas ir labi pazīstams scenārijs arī Latvijas vēsturē. Vārdarbība izmantota kā apzināts ierocis. Viņi ir plānoti. Viņi ir ar augstākās militārās vadības atļauju. Tas nav tā, ka viens karavīrs to izdomā. Tas ir atļauts no augstākās militārās vadības. Pēc Ukrainas ģenerāla prokuratūras ziņām Ukrainā konstatēti vairāk nekā 60 tūkstoši Krievu pastrādāto kara noziegumu un turpina atrast jaunus un jaunus, īpaši deokupētajās teritorijās, kas atbrīvots no Krievu teroru žņaugiem. Kopā ar Ukraiņiem ekspertu grupās jau tagad strādā arī pārstāvi no Latvijas. What Latvia do already?
Latvija jau no pirmās dienas mūs atbalsta mūsu divās cīņās – cīņā par mūsu teritoriālo integritāti, suverenitāti un brīvību kaujas laukā un cīņā par tiesiskumu. Mūsu konference ir koncentrēta uz šo otro cīņu, un jūsu prezidenta vizīte un spēcīgais vēstījums, ka Krievija ir jāsauc pie atbildības visās iespējamās dimensijās par visu noziegumu pastrādāšanu pret ukraiņiem uz Ukraiņu zemes un pret pasaules kārtību. Savu atbalstu paudus arī ASV ģenerāla prokuratūra uzsverot, ka Krievija Ukrainā ir pastrādājusi plašākās zvērības, kādas pieredzētas kopš otrā pasaules kara. Ina Strazdiņa, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija, no Ļivas, Ukrainā. Jā, lūk, šādi secinājumi, tātad lielākā zvērības kurš otrā pasaules kara, un jāteic, protams, diemžēl karš Ukrainā turpinās, tas nozīmē, ka turpinās arī Krievu karavīru pastrādātās zvērības, spīdzināšanas, smocīšanas, izvarošanas, un tas viss ir Ukrainas realitāte, tātad, protams, primāri ir jāizbeidz šis karš, bet arī šī otra fronte, kā uzsver Ukraiņi, ir jācīnās par taisnīgumu pasaules līmenī. Laura? Paldies, Ina, tā bija tiešraide no Ļvivas. Ina Strazdiņa un Olafs Peršavits turpina darbu Ukrainā, kur šodien notika augsta līmeņa konferences par Krievijas paveiktajiem kara noziegumiem.